Labvakar, TV skatītāji, ir svētdiena, un mēs tiekamies raidījumā 24/7. Vidzemes slimnīca jau otro gadu saņēmusi ģimenei draudzīgā komersanta statusu, apliecinot to, ka arī ārstniecības iestāde ar vairāk nekā 700 darbiniekiem spēj pielāgot darba apstākļus cilvēku ģimenēm un bērniem. Ilgtspējas indeksā Vidzemes slimnīca jau trešo reizi iekļauts sudraba kategorijā, un iestādē turpina veikt uzlabojumus. Labklājības ministrija jau 12. Gadu pēc kārtas uzņēmumiem piešķir ģimenei draudzīgu komersanta statusu, kas apliecina to, ka uzņēmumā tiek īstenota ģimenei draudzīga politika gan attiecībā pret darbiniekiem un viņu ģimenēm, gan arī saistībā ar klientiem. Vidzemes slimnīca ģimenei draudzīga komersanta statusu saņēmusi nu jau otro reizi. Mums jau šā gadījumā nav pašmērķis par tādu kļūt. Mums ir svarīgi, ka to novērtē gan mūsu apmeklētāji, pacienti, klienti un mūsu darbinieki, kādi mēs esam. Tas dod tādu mazliet arī mazu gandarījumu, ka tomēr mums ir izdevies šiem ekspertiem, jāsaka, ka tur bija diezgan daudz eksperti, kas vērtēja dažādās jomās. Kas ir tās jomas, piemēram, pēc kā viņi vērtē? Nu, vairākas jomas, kā es minēju, tā ir izglītības pieejamības joma, tā ir veselības joma, tā ir kādas 6-7 jomas. Kopš 2011. Gada uzņēmumu tiek apzināts sadarbībā ar ilgtspējas indeksu, un no jau trešo reizi Vidzemes slimnīca ir ilgtspējas indeksa sudraba kategorijā. Vidzemes slimnīcas ilgtspēju raksturo arī jauno pakalpojumu attīstīšana, piesaistot jaunus speciālistus, arī praktikantus, organizējot apmācības esošajiem darbiniekiem un uzlabojot darba vidi. Mēs ļoti rūpējamies par personāla izaugsmas lietām. Mums ir personāla novērtēšanas politika, kur mums katram darbiniekam tiek uzstādīti viņu sasniedzamie mērķi, mēs viņus cenšamies mērīt, runāt, ja nesanāk, kāpēc nesanāk, ko mēs varam darīt labāk. Mēs esam ieinteresēti, lai mūsu gan ārsti, gan māzi, visi pārējie apgūtu pilnveidot savu zināšanas tieši profesionālā jomā. Tas viss kopumā ir ļoti svarīgi, gan tie darba apstākļi, gan psihoemocionālie apstākļi, gan tas, jo tas galvenais mērķis ir, lai tie mūsu darbinieki šeit jūtas ērti, labi novērtēti. Un tad es ceru, ka tas tālāk iet arī uz to, ka pacienti šeit varēs justies ērti un droši. Runājot par Vidzemes slimnīcas ilgtspēju, jāpiemin arī tas, ka ik gadu slimnīca iegulda līdzekļus jaunu tehnoloģiju iegādē. 2018. Gadā ir iegādātas jaunas rentgena ultrasonogrāfijas iekārtas, funkcionālās diagnostikas iekārtas. Operāciju zālē nu ir jauns galds un jaunas lampas, un arī jauns dzemdību galds gulta dzemdību un ginekoloģijas nodaļā. Pagājušā gadā par apmēram 500 000 tika nomainītas visas pacientu gultas. Mums tagad ir ļoti ērtas, funkcionālas gultas ar mitruma izturīgiem matračiem, kas uzlabo epidemioloģisko vidi un ir drošāk pacientiem. Mēs esam uzsākuši un plānojam šogad arī nomainīt pacientu segas, spilvenus, nomainīt visu mīksto inventāru, respektīvi visu gultas veļu. Un es ļoti ceru, ka tas būs ļoti liels. Tas ir ļoti liels ieguldījums un tas būs ļoti liels solis tieši pacientu aprūpes uzlabošanā. Vēl kāds svarīgs attīstības rādītājs ir sabiedrības atbalsta un izglītošanas pasākumi, kas tiek veikti regulāri gan Vidzemes slimnīcā, gan arī skolās un citviet. Un slimnīcas darbinieki tajos iesaistās pat bez atlīdzības. Vidzemes slimnīcas ārsti ir izstrādājuši arī informatīvas izdevumus un profilaktiskus ieteikumus. Arī regulāri veiktās pacientu apmierinātības aptaujas ļauj reaģēt uz sabiedrības vajadzībām un pakalpojumus uzlabot. Viena no šādām lietām ir piemēram iespēja ģimenēm ar bērniem auto novietot tieši pie ārstniecības iestādes durvīm, te īpaši ierīkotā ģimeņu stāvvietā. Tāpat te arī auto stāvvietas invalīdiem. Māmiņas ar bērnu ratiņiem un pacienti ratiņkrēslos novērtē arī vides pieejamību slimnīcas telpās un teritorijā. Nākotnē slimnīcas vadības ar ierīkot arī rotaļistabu darbinieku bērniem, kur nodrošināt bērnu pieskatīšanu. Tas ir svarīgi tiem vecākiem, kas strādā mājiņu darbu. Jo tas ir daudz grūtāk reizēm, kad tev uz diennakti ir jānāk darbā, tad ja bērns drazā ir līdz vakaram, tu nevar paspēt nekādā veidā viņu izņemt. Bet nu, tie tādi jautājumi, kas tā kā, nu, ir kopīgi jādomā. Jo jāsaka, Valmierā tādā ziņā ir labi, ka mums ir bērndāze arī strādā ne tikai līdz 5, bet arī līdz 6:30, nāk pretī vecākiem, arī pašvaldības domā, bērndāze vadība domā, kā to organizēt, jo tas ļoti veicina vai mazliet neveicina vecāku darbu, ja viņiem jādomā, kas notiks ar bērnu, ja viņš tur
varēs viņu attiecīgi no bērndāzes paņemt vai ne, un tas ietekmē darba rezultātu. Mēs mēģinām apzināt visus darba vides riskus, aptaujājam nodaļu personālu, apmācām viņus gan teorētiski, gan arī praktiski ergonomikas jautājumos. Ergoterapeits tiek piesaistīts arī pie jauno nodaļu rekonstrukcijas projektiem ar ieteikumiem. Nu, respektīvi, mēs domājam par to, lai galdi, krēsli, plauktiņi būtu ērti un vajadzīga augstumā, ja, un lai pēc iespējas vairāk nodrošinātu drošu un ērtu vidi arī mūsu darbiniekiem un viņu veselībai un labsajūtai. Vidzemes slimnīcas un darbinieku koplīgums paredz arī vairākus pabalstus, ko darba vieta nodrošina. Piemēram, stājoties laulībā vai bērnam uzsākot skolas gaitas. Darbiniekiem ir apmaksāta veselības apdrošināšanas polise un vakcīnas, kā arī apmaksāta vingrošana grupā fizioterapeita vadībā un arī peldbaseina apmeklējums, kā arī pieejams velosipēdu novietnes. Viena no vissenākajām šobrīd zināmajām cilvēku apmešanās vietām ne tikai Latvijā, bet arī Ziemeļa Eiropā ir bijusi Burtnieka ezera apkaime. Protams, ka šodienas cilvēkam savukārt interesē, kā tad mūsu senie senči tad dzīvoja, kāda tad bija viņa ikdiena, un nedaudz tajā ieskatīties varēja akmens laikmeta radošajās darbnīcās, kuras, protams, norisinājās Burtnieka ezera krasā. Turpat devās arī Vidzemes televīzijas kolēģi. Ezers, kurš ar saviem zandartiem un līdekām šodien vilina makšķerniekus, arī senajam akmens laikmeta cilvēkam bija gana saistošs, jo toreiz lielveikalā pārtiku nenopirkt, tātad bija jāmeklē vieta, kur to visvieglāk un vairāk iegūt. Burtnieki no akmens laikmeta viedokļa ir viens no svarīgākajiem apdzīvotības centriem Latvijā. Otrs bija Lubānas ezers, tā vēl rietumos, varbūt Usmas vai kā, bet Lubānam un Burtnieka ezers bija ļoti, ļoti svarīgi. Viņi bija sekli un ar upītes ietecēja, viena salats iztecēja, bija ļoti laba apstākļa. Un tepat meži apkārti bija un pļavas, nu viss dzīvošanai ideāli apstākļi pilnīgi bija. Arheoloģija Ilga Zagorska, kura ilgus gadus piedalījusies izrakumos Zvenieku kapu laukā un pētījusi šajienas akmens laikmeta cilvēku dzīvi, var vislabāk vērtēt, kā tad dzīvoja mūsu senči. Tāpēc arī akmens laikmeta darbnīcas ievad viņas stāstījums. Es zinu 15, tu zini varbūt 14 gadus atpakaļ, kāds zina 30, bet mums šodien bija zinātniece, kas zina 14 tūkstoši gadus atpakaļ. Man gribas šo vietu mazliet iedzīvināt, lai tā lieta nebūtu saistībā tikai ar to, ka šeit dzīvo labi zandarti un ķerās labas līdaks, bet te ir arī vēl cits, ko redzēt. Ja tā mēs sakam, tad mums ir kuģis, mums ir arī skaistas vietas, mums ir skaistākā baznīca šeit un vēl liels parks un mums ļoti skaisti dārzi un vēl lietas. Šodienas Burtnieka ezera brends ir tā zandarta un līdakas. Pēdējā laikā gan ezerā savērojušās tās augtās baltās zivis, par ko gan nav mierā makšķernieki, bet zandartiem un līdakām tās ir īsti pa prātam. Ja es būtu zandarta vai līdakas vietā, es ļoti labi justošu šajā ezerā. Es visu, kā saka, savu laiku nepatērētu barības meklēšanai, jo man ir ļoti vienkārši iegūt barību, jo ir tik liela restorāna paplāte, sākot no vienas, divas un vēl ap 20 zivu sugām, kad es esmu vienkārši paēdis. Akmens laikmeta izzināšanā, tad viena no darbnīcām ir Burtnieka zivju zupas vārīšana, jo izrādās tā vārīt jau to laiku pēc veiksmīgas zvejas. Tagad ir atrast tik daudz zivju kaulu un dažādu zivju, vai ne? Un, piemēram, mūsu zvejnieku apmetnē, pamatnē bija iezīmējās melnas apaļas bedres gaišajā pamatzemē, un ka mēs viņas izsmēlām, viņas bija pilnas ar zivju kauliem. Tātad viņas pat kaut kādā veidā konservēja un uzglabāja pat, ne tikai ka vārīja svaigus. Tā bija liela industrija, kad jūs skatieties to viņu diētu, viņu pārtikas grozu, tur ļoti liela nozīme bija zivīm. Šīs visas zivis, ko mēs šodien liekam iekšā, ir tepat no Burtnieka ezera. Tur ir gan brekši, rauda, tāda lieta kā klīsīvēlis. Un pārsvarā baltās zivis kojās pieminēja, kad ir viegla barība plēsies zivīm. Tā, šajā podā mums šobrīd ir burkāni, jā. Zivs, jā. Dilles un sīpoli. Jā. Un arī, protams, kāda garšviliņa. Kartupeļi un tomāti, kas šoreiz papildina akmens laikmeta zupu, gan senajiem cilvēkiem nebija. Jo līdz tam laikam, kad Kolumbs atklās Ameriku, vēl būs jāpaiet gadu simtiem. Tāpēc bija jāizlīdzis ar to, ko deva mešs un pļava.
Nu, viņam visādi augi garšvielas bija apkārt. Gan jau viņi ar kaut kādu bumbuli izraka no zemes, kādu saknīti. Un arī vēl viena piedeva, kuru zupai piešauja pavārs Gīns, arī vēl ir tālākas nākotnes izgudrojums. Latvijas ražoto balto. Papardas lapa. Liesim tādu bez kautrešanās. Bet vai arī šo garšvielu senie cilvēki lika zivju zupā, laikam jau mums tā arī neuzzināt. Toties par to, kādos podos toreiz vārīja ēdienu, gan vēstura neklusē. Nu, māla bija. Māla tā, tie trauki ar visām piedegumiem atklāt, tā kā viņi ir vārījuši. Viņiem bija cits māls mazliet. Mums ir mazliet mīkstāks, smalkāks šis māls. Viņiem bija raupjāks tas māls. Un droši vien tie darbarīgi, ar ko viņi spīja darīt, droši vien bija tam laikam atbilstošāk. Bet es domāju, ka doma par dekorēšanu ir tāda pati kā viņiem. Trauku izveidoja, tātad tas jau bija dizains funkcija, bet pēc tam viņiem droši vien prasījās arī katram to savu odziņu pielikt ar to savu raksturu, savu dekorējumu. Nu tā kā senais latviets arī ir bijis jau mākslinieks jau tajā laikā. No tā laika mūs šķir pat daudzi gadu tūkstoši. Cilvēki ikdienā ļoti daudz, kas ir pat kardināli mainījies, bet ir kas paliek nemainīgs. Vasara ir īstais laiks, kad dažādās Latvijas vietās notiek pilsētu un novadu svētki. Plašā pasākuma klāstā īpašu svētku programmu ir sagatavojis Rēzeknes novads, aicinot uz svinībām ne tikai vienas, pat ne divu, bet gan četru dienu garumā. Par gaidāmajām svētku norisēm jau nākamajā sižetā. Rēzeknes novada svētki pirmo reizi būs tik krāšņi un piepildīti, ka vienā dienā nav iespējams tos izbaudīt. Tāpēc šogad pirmo reizi svētki norisināsies četru dienu garumā, novada iedzīvotājus pulcējot četrās Rēzeknes novada pagastu apvienībās. Mūs saucās 13. juli, Nagļūs, jau no 6. reitā zvejnieku svētki, makškerēšanas sacensības, sporta aktivitātes dažādas visas dienas garumā, nu i pošā vakarā, protams, laiks padoncot kupā dažādiem mākslinīkiem i pazaklausāt kočku īkosti zūba, kočkādu zīvi apēst golu-golā garšēgu. Tas ir 13. jūlis, Nagļi, atceramies. Pēc nedēļas, pīkdiņa, kas ir 19. jūlis, visi brauc iz Lendžim. Dēļ tam, ka turpinās Rēzeknes novada svētki Lendžūs. Lendžūs notiek veselības veicināšanas festivāls jaunu četru. Pēc pušdiņi darbus pabeidzam, visi iz Lendžim. Veselības veicināšanas festivālā visādas aktivitātes gan ar fiziskos attiestības. Poši varēsit pazadarbot jautājumiem visādiem papaklojiem, jogas, veselīgs uzturs. Visādas aktivitātes informēšanas i vakara gaitā, toži vakara koncerts. Varam pačakstāt lielokie mākslinieki, kur būs Ivo Fomins, Arnis Labažanins i Inokentijs Mārpils. Ļoti dažādi stili, dažādam gaumiem. Visi nūdonco, vakara baļis visas izdoncotas. Sasdiņa 20. jūlis, visi brauc iz Kaunato. Tātad Nagļi, Lendži, Kaunata 20. jūlis i Kaunata. Jauno 8. reitā Ilijas godatirgs, kur var visako sapirkt loba, kas jau izauc visādiem mūsu pošu ražotiem, saražotu produkciju mūsu pošu zemnīkim. Pēc tam visas dienas garumā atkal būs gan veselības veicinošanas aktivitātes, gan gimeņu dažādas izdarības. Gimeņu stafetis, gimeņu dažādas dejas dzīdošanas i pat, kas svarīgi, gimeņu kulinārijas izdarības. Es domāju, ka tu toši varēs visu nugaršot. Vokora dalī jau pēc pīcim mūsu pošu kolektīvu nu pogostim koncerti. Nu i jau tuvāk pie nakts, atkal grupas. Mēs cieši labi zinām tādas grupas, kā Sasto Jūdze, Agris Semevits, 100. debija, nu 90. ļoti labi, es domāju, daudz atcerās. Tāpat vītēji kaunatīši, mīsim, kas spēlēs gandrīz desmitnīkā, bārnu rock grupa ekskluzīvā žūgzdiņa ir tāda, tī toži uzastosīs. Jūrs Ostrovskis, kur bez jo, visas toši nakts garumā varēs arī pabaļļāt. I tad, kad viss būs sasdiņas dienā izdoncots i labi pavadās laiks, dūdamies toļok iz 4. vītu, iz 4. vīta būs 21. jūlis, Lūznavā, mokslas
pikniks. Mākslas pikniks ir Rēzeknes novada dienu, noslēguma diena, un tas notiek 21. jūlijā Lūznavas muižā. Tas ir īpašs mākslu un garšu festivāls, kas notiks jau 4. reizi Lūznavas muižā, un tas ir tā īpaša diena, kad ar ģimeni un draugiem sagaidīt un pavadīt nesteidzīgi mākslas un mūzikas aurā. Lūznavas muižā mākslas pikniks sākas vienos dienā, kas sākas ar dažādām aktivitātēm bērniem un ģimenēm. Tās ir gan meistarklases, gan dažādas izrādes, gan laikmetīgā deja, gan laikmetīgais cirks. Dienas turpinājumā mūs sagaida ļoti daudzas muzikālās grupas, ko klausīties un varbūt arī dejot līdzi. Paralēli visām muzikālajām norisēm, protams, arī notiks radošās meistarklases, kur ik viens var piedalīties, izpausties, klausīties iedvesmas stāstus no meistarklašu vadītājiem. Protams, pikniks neiztiek arī bez dažādiem garšas baudījumiem. Tur arī būs gan meistarklases, gan varēs iegādāties un nogaršot dažādus ļoti īpašus ēdienus. No šīs piesātinātās svētku programmas novadnieki jau ir pazīstami ar ģimenes dienu, taču jāatgādina, ka arī tai šogad ir cita norises vieta – Kaunata. Šobrīd ielās Kaunatas centrā gan satiekam vien dažus iedzīvotājus, bet jau drīz šeit tiks būvēta lielā skatuve un dažādu aktivitāšu norises vietas. Ja kādreiz tas pasākums notika katedromā, un pulcēja arī, protams, lielu cilvēku skaitu, tad šobrīd vērosim to situāciju, ja tas pasākums tiks pārnests uz nedaudz citu vietu. Mūsu Kaunatas pagasta apvienības teiksim, centrā uz Kaunatu. 20. jūlijas. Kādam tā ir vārda diena, kādam iekrīt kapusvētki, kādam vienkārši ir jāvāc sienas. Bet gribētu aicināt tieši tevi. Nesēdi uz dīvāna, brauc un izmanto šo iespēju. Esi kopā ar mums, jo kopā ir jauti, un, protams, arī būsim draudzīgāki. Rēzeknes novada svētki 4 dienu garumā notiks 13. jūlijā Nagļu ciemā, 19. jūlijā Lendžos, 20. jūlijā Kaunatā un 21. jūlijā Lūznavas muižā. Tojas laiks, kad vidusskola, koledža un tehnikuma absolventiem būs jāizvēlas savas studiju gaitas. Ja jaunietis savu nākotni redz uzņēmējdarbībā, veidojot jaunu uzņēmumu vai e-veikalu, strādājot ar projektiem Latvijā vai starptautiskā vidē, biznesa studijas būtu vispiemērotākās. Savukārt radošajiem talentiem iesakām domāt par audiovizuālo mediju mākslu, sabiedriskajām attiecībām, reklāmas menedžmentu vai pat arhitektūru. Biznesa mākslas un tehnoloģija augstskola arī SEB kopumā piedāvā 22 studiju programmas. Vietā, kur biznesa tiekas ar mākslu, kā raķetes gaisā uzšaujas jaunas idejas, kad tām pievienojas arī mūsdienīgas tehnoloģijas, iespējams kļūst viss. Augstskola Riseba ir pazīstama ar savu individuālo pieeju studentiem. Studējot starptautiskā multikulturālā vidē, viņi iegūst īstos rīkus un pieredzi, lai nākotnē kļūtu par darba devējiem, uzņēmumu vadītājiem un izciliem profesionāļiem ne tikai Latvijā, bet arī jebkurā citā pasaules vietā. Abās Riseba ēkās ir ļoti ērti nokļūt, braucot ar auto, velosipēdu vai sabiedrisko transportu. Riseba lekcijas ikdienu notiek trīs ēkās. Tās atrodas Rīgā, Pārdaugavā, dažu minūšu gājienā, viena no otras. Augstskolas filiāla ir arī Daugavpilī. Studijas augstskolā notiek ne tikai latviešu, bet arī angļu valodā. Tāpēc uz Riseba brauc studēt jaunieši no dažādām valstīm. Arī pašiem Riseba studentiem ir iespēja vienu semestri studēt citviet Eiropā, jo augstskola piedalās studentu apmaiņas programmā Erasmus+. Riseba piedāvā iegūt arī doktora grādu vadības zinātnē. Programma izcili piemērota cilvēkiem, kuriem jau ir pieredze biznesa vai organizāciju vadībā. Šī ir vieta, kur jau 25 gadus studenti visaugstākajā līmenī apgūst uzņēmējdarbību un biznesa vadību, iegūstot bakalaura, maģistra vai doktora grādu. Studēt augstskolā Riseba ir ērti, pa dienu vai vakaros, nedēļas nogalēs vai tālmācībā. Riseba studentiem ir unikāla iespēja palielināt savas nākotnes perspektīvas izvēlētajā specialitātē iegūstot 2 grādus. Vienu Riseba, bet otru 1 gadu pavadot studijās kādā no sadarbības augstskolām Francijā, Zviedrijā, Somijā vai Vācijā. Ar visu studijām nepieciešamo literatūru un elektroniskajām datubāzēm studentus nodrošina Mājīga bibliotēka.
Riseba lepnums – moderna un vienlaikus mājīga ēka, kur audiovizuālo mediju un arhitektūras studenti nodrošināti ar jaunākajām tehnoloģijām un plašām iespējām savu ideju realizēšanai. Zināšanas nevar būt tikai teorētiskas. Riseba studenti var filmēt, montēt, strādāt ar skaņu un gaismām, īstenot drosmīgas idejas un eksperimentēt. Viss nepieciešamais viņiem ir nodrošināts, sākot ar jaudīgiem iMac datoriem un programmām, beidzot ar īpaši aprīkotām montāžas telpām un filmēšanas aparatūru. Labākie Latvijas un ārvalstu pasniedzēji, nozares profesionāļi, to vidu atzīti producenti, operatori un skaņu režisori palīdz studentiem tikt galā ar izaicinājumiem. 300 kvadrātmetrus lielā video studija ir nodrošināta ar pilna formāta melno un zaļo jeb green screen fonu. Tāpat te ir pieejama operatora spectehnika, kameras, krāns ar sliedēm, steadicam, arī droni. Topošie arhitekti jau studiju laikā var izbaudīt, kā ir strādāt plecu pie pleca lielā birojā. To nodrošina atvērtais plānojums, kur kūsā dzīvība un enerģijas apmaiņa. Arī tad, ja nevarat piedalīties lekcijās klātienē, jūs varat būt pilntiesīgs Riseba students, pateicoties tālmācības iespējai. No jebkuras vietas pasaulē un tieši jums piemērotā vietā un tempā. Viss, kas nepieciešams, ir dators un apņēmība studēt. Augstskolā studentiem ir jāierodas tikai divreiz, aizstāvēt savu studiju noslēguma darbu un saņemt diplomu izlaidumā. Radošais biznesa inkubators ir īstā vieta, kur ik viens Riseba students var gūt atbalstu savu ideju pārvēršanai par reālu uzņēmējdarbību. Studēt biznesa mākslas un tehnoloģiju augstskolā Riseba ir aizraujoši! Sazinies ar mums, zvanot, rakstot vai nākot ciemos! Ar šo vēsturī noslēdzam raidījumu, lai jums izdevusies jaunā darba nedēļa un tiksimies jau nākamsvētdien.